Latvijas organiskās sintēzes institūta vadošais pētnieks Raivis Žalubovskis saņēmis ministru kabineta atzinības rakstu par ieguldījumu zinātniskās izcilības pilnveidē, izglītojot jaunos pētniekus un popularizējot zinātni sabiedrībā. Viena no lietām, kam pēdējos gados Raivis aktīvi pieķēries, ir jaunu metodžu ieviešana institūtā, lai nākotnē radītu labākas antibiotikas. Ir tāda lieta kā baktērija rezistence pret antibiotikām un reizēm viņa rodas ļoti ātri. Gadās, ka farmaceitiskā kompānija izstrādājas ļoti dārga antibiotika. Un notiek nelēma un vienu gadu laikā baktērijas kļūst rezistentas un antibiotikas ir jāatsauc no aptiekām. Un tāpēc zinātniekiem ļoti daudz jāstrādā, jāiegūt ļoti liels darbs, lai radītu jaunas antibiotikas. Lai risinātu šo problēmu, jaunie zinātnieki devušies apgūt jaunas metodes pie pasaules vadošiem zinātniekiem antibiotika izstrādē universitātēs Dānijā, Nīderlandē, Somijā un Itālijā. Mēs mācāmies paši radīt jaunas antibiotikas, izmantojot modernas pieejas, tādas pieejas, kādas iepriekšējos projektos nav izmantotas un kas tiešām ir pirmajā vietā vai tiksim, ļoti nesen ir ieviests un dot ļoti labas cerības, ka mēs varētu iegūt ļoti efektīvas antibiotikas, kuras varētu izmantot varbūt pat gadu desmitiem. Jaunā zinātniece Anastasija Balašova stāsta, ko viņai devis iespēju doties apgūt jaunas prasmes ārpus Latvijas. Es uzturējos Itālijā un strādāju kopā ar sabiedrības partneriem no Florences Universitātes. Vizites laikā es apguvu jaunu aparatūru un padziļināju savas zināšanas. Viņas kolēģi Marija Skvorcova bija devusies iegūt jaunu zināšanas Somijā. Tā bija ļoti vērtīga pieredze darboties tieši medicīnas ķīmijas jomā, jo tas ietvēra gan tā kā, potenciālo zāļu vielu dizainu, molekulu dizaina, gan metožu izstrādi, gan arī pašu savienojumu iegūšanu. Es esmu personīgi izmantojis dažas lietas, ko iemācījos Florencē, jau tagad ķīmijā strādājot ar saviem savienojumiem, un domāju, bija ļoti vērtīgi un noderīgi priekš manas un tālākās darbības. Iegūtās zināšanas tagad atvestas atpakaļ uz Latviju un noteikti tiks pielietotas praksē. Mums ir fantastiska iespēja piedalīties jaunos pētījumos, veiktos pētījumus, kā arī pie mums, mūsu institūtā, lai iegūtu tātad jaunas antibiotikas, un tur mēs varētu būt vienu no pirmajiem celmlaužiem un nevis mēģināt atkārtot, ko cilvēki veica varbūt 30-40 gadus. Pēdējo gadu laikā Latvijas organiskās sintēzes institūta pieredzējušie zinātnieki Raivis Žalubovska vadībā citās valstīs apgūši darbu organizāciju, savukārt 12 jaunie zinātnieki iemācījušies jaunās metodes antibiotika izstrādē. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.